Ļoti, ļoti apsveicam programmas labu vakaru vārdā, ja? Jo ļoti daudz skatītāji tik tiešām ir zvanījuši un rakstījuši un ziņojuši, ka tikai Sintijai ir jābūt šī konkursa uzvarētājai. Tāpēc pāris jautājumi, ja? Var atbildēt? Tavuprāt, atklāt runājot, vai tu cerēji uzvarēt šovakar šajā konkursā? Man grūti jums pateikt. Varbūt... Nu, gribējās, protams, tikt finālā un gribējās uzvarēt, bet tā vai es tieši cerēju uz to, manuprāt, nē. Un kā tev šķiet, ar ko tu varēji uzvarēt šajā konkursā? Laikam ar smaidu. Un ja otrreiz tev piedāvātu piedalīties šajā sagatavošanas karuselī, vai tu otrreiz riskētu šādu, spērt šādu soli? Jā. Piedalītos vēlreiz konkursā, jā? Ja tas būtu iespējams, noteikti piedalītos vēl vienreiz. Vai šobrīd ir cilvēki vai cilvēks, kuram tu vari pateikties par to, ka šodien sēd šeit tronī? Pirmkārt jau vislielākais paldies maniem vecākiem. Kas ir tavu vecāku? Pēc profesijas, jā. Mamma ir inženiera, tehnoloģi Rīgas radio rūpnīcā. Tētis ir nestandarta iekārtas, tētis priekšnieku vietnieks arī radio rūpnīcā. Un pēdējais jautājums, tu jūties laimīgi šodien, jā? Jā, es jūtos ļoti, ļoti laimīgi. Paldies, mēs esam ar tevi. Paldies tev. Laime arī turpmāk dzīvē. About we're shooting movie, like documentary about how I'm looking for my father, because I don't know who he is, and everyone can just ask some questions to me. Just about the ETP on? No. So do you have any relatives? No, that's mom. Mom, I'm just in Pielik, but no.
they grew of this group. Stay grew of this group. Stay grew of this group. Bet vai man šitam? Es nezinu, kā tev. Varbūt jāņem ārā. Jā? Es jau nezinu, tu jau... Paņem sārā. Jā. Nu, un tagad šitā, jā? Jā. Dzirdi? Dzirdi kaut ko? Jā. Laimīgi atkal pie loga es smējos. Manā svētā kretīni dejo. Viņi to labāk par normāliem māk. Viņiem tas iznāk patiesāk. Viņi to labāk par normāliem māk. Viņiem tas iznāk patiesāk. Viņi to labāk par normāliem māk. Mēs ar Kristu patkalāsim kopā. Un... Dievs! Es beidzot gribu noskaidrot, kas ir viņa tēvs. Dievs! Kur tagad es?
Mēs brauksim tūlīt ar mašīnu. Jā. Esmu principā jau pēc tūras. Dienas atvainojos, mēs meklējam Dzērbenes autoservisu, varbūt jūs ziniet, kur ir. Dzērbenes? Nu, Līvāna ciemats, kur ir. Ā, kur tas ir? Nu, to lītais mežiņa pie Jeku lielās mājas, aiz mežiņa. Tur ir aptieka, tu lītai Līvāna mājas. Nu, tu tas aptiekai, tai tas vīrs ir, tam ir, tad tur ir tāds servisiņš. Tagad jābrauc ir pa šosei taisni. Nu jā, un tik līdz uzbrauks te Kalmiņā, jā. Tu līdz par labi iekšā. Un tur būs aptiek, kur arī izkārt. Jā. Iekšā un šitā tu līdz. Jā, Beksan. No Omas uzzinājām, ka ir divi tēvu varianti. Jā. Viens Gvido autoservisā kaut kur pie Dzērbenes. Jā. Un otrs zvejnieks Guntis no Salkrastiem. Jā. Ko jūs tur mēs? Labdien, jā, ne, mēs meklējam autoservisu, varbūt jūs ziniet, pastāstīt ceļu. Autoservis? Sigulda, vai ne? Tuvāk nav? Es nezinu, kaut kā amatieri jau te kaut ko dar. Sprūdus. 4 kilometri pa šitā ceļa, 4 kilometri, un tad tā jau tur būs uzrakstīts. Mums tur ir saplīsušas mašīnai, tur varētu vaļā jāatrod otrs. Mēs meklējam to ceļu pie Gvido. Pie Gvido? Jā. Pēc vārda Gvido? Nē, autoservis Gvido esat. Jā, ir te pat viņš dzīvo. Bet es jau zinu to, ka viņš šodien ir no diviem darbā. Līdz 11. vakarā viņš strādā kopoglēs. Zinu točnā, viņa nav šodien. Thank you.
Kas ir? Galva apiskas mūvē. Tu gribi pateikt, ka zevies labāks? Jā. Sāmitinās šito, tu redzies auklītes, man tevi kūkst. Jā, no laikiem. Viņš ir pats otrreiz smagās, par mani. Vai? Nu, pokur tas šverd, es tad pūstu, tam viņu vajag tagad.
Kāda starpība viņš pie mums vai pie Andrista? Arī bija? Trīs gadu flotē. Zemē no ņaukalpojušā palmās. Nu, 32-30 gadi. Zemē no ņaukalpojušā palmās, 30 gadi. 150 km aiz Murmanskas mums bija bāze. Aiz Murmanskas. Kas Cepagan? 88. Runāts. Agur jauno jūras pie starta ezera dzīvo. Atskatis salaga. Valdes driska no dzelta drūs. Interesanti, Čepkā mēs bijām trīs latvieši. Ja neskait Raina Cingvara staršina. Visi trīs no Cēsrajiem, visi trīs traktoristi. Te mūs mācīja pa telegrāfistiem. Te remonta rūpnīcā, kā varēja atlaisties. Pie sava trešā posteņa. Pasies griezti vienos kabeļos. Un tu beigās pretī Kronštacē. Čepka pusgada bija mūsu kuģis. Pasaulē lielākā zemūdene. Redz, ka cilvēciņi kādi mazi. Kur mēs tur tā? Šitien atļinājumā braucot. Tik skatās pa kreisi. Kurš tu esi? Laikam sanāk Vidudzi. Kurš gads sanāk? Viņi bija jau, man liekas, cik viņiem sanāk? Tā viņi sanāk vairāk kā 25 gadi kopā, vienkārši viņi precējušies ir 25. Bet cik iepriekš viņi bija kopā, cik gadi, es pat īsti nezinu. Gvidiem pirms tam bija kaut kādas attiecības vai sieva? Ērika ir vienīgā? Nē, Ērika ir vienīgā. Ērika ir vienīgā sieva viņam. Nu, jaunībā, protams, tur katram bija tur tā saucamās draudzenes un viss pārējais. Bet, nu, tad, kad viņš satikās ar Ēriku, viņi diezgan ātri sāka dzīvot kopā. Un pēc kaut kāda laika jau aprecējās. Tā vēl joprojām laimīgi dzīvo kopā. Trīs bērni. Vēl vairāk vajag. Bet Gvidis laikas stāst, ka viņš nezina, ka viņam bērni, ka viņam... Nē, nu viņš vienkārši, tas bija humors, tas bija melnais humors vienkārši no viņa puses. Viņam patīk šitā te jokoties. Bet tā viņam tikai trīs bērni. Thank you.
Jā, Bērksen. Nu, čau, mam. Es tagad skatos uz to Gvidi un Kristapu, to viņa potenciālo tēvu. Viņi ir baigi līdzīgi, nu, tā kā super jā. Ļoti līdzīgi. Jā. Jā. Kur tu esi saukratos tagad? Nē, es neesmu vēl saukratos, mēs tikai brauksim. Jā. Vēc bija bulgā fāze izbūzēm. Palūksnē fāze izbūzēm. Neizturēju. Daudz kur. Nā, es tikai Andrēsalā vien fāzes izblies. Tas ir visi, bet nā. Nu. Madonā jau ar kaut kādu jau. Ā, nē, Madonā viss normāli uzspēlē. Tad tā lenta varētu būt vēl? Kasita ir noteikti, bet ja tieši to kasita atradīšu. Bet jā, operas spokā baigi daudz spēcīgi bija gaismi jāsturētā. Viss nāk cēl augšā. Jā. Nav palikusi kaut kas no aparatūras, kaut kāds tās gaisa, nekad viss ir pilnīgi galīgi. Viss ir prafūkļi. Nu, kas man mājās tur mētājas, praktiski nekas nemētājas. Jo es praktiski viss bija tikko atdevis dēlam, un dēls atkal muķīs spēc visu prafūkli, nu, čomiem. Un kā viņš prafūkli? Nu, kā, nu, tāpatās, ja viņi tur arī kaut ko puikas tur rakstījās un darījās. Nu, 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 tā beigās. Viss izklīda, visi. Kaut kas man tur bērnījos mētājās no lentām, no kasetēm. Diski man kādreiz vesela čupa bija. Un ko tā fāteris darīja? Es viņu uz nepazīstu. Nezinu, kas ir tas fāteris? Es sakalpojos, bet es tiešām nezinu. Nezinu, nē? Vaigā neesmu redzējis. Es arī nezinu. Nē, nopietni. Nē, nopietni. Nu, pat es mazliet esmu atodis, kur viņš varētu būt, bet es negribu viņu satikt. Kāpēc negribu? Visa dzīve es bez viņās izticis. Priekš kā man viņu liek? Jā. Visa dzīve es bez viņās izticis. Priekš kā man viņu liek? Kāds savodi, kur viņš varētu būt? Nu, pasauli ir apaļ. Jā. Pasauli rāpaļ. Nē, es nezinu savai jau fāterīt arī. Kā tiem mācījies skūties bez fāterī? Es, piemēram, no šitām skūvekļu reklāmām mācījies. Es skatījos teļu, kā rāda. Dienas talbumu redzēji? Redzēju, jā. Ne tev vien tu iemācīsies. Mamma jau nebija prasījusi, kas tev fāterīts. Nu, jau es zinu. Neprasīju. Neprasīju, ja? Un kāpēc neprasīju? Man neinteresē. Ja es bez viņa esmu izaudzis. Bez viņa esmu izaudzis. Viņš par mani nav interesējies. Tad prieš kā es viņam esmu vajadzīgs. Ja viņam var tur kaut kāds mantojums būt, prieš kā man viņam vajag. Ja viņam tur vēl kādu bērni, nu, priekš kā man sarežījumi dzīvē. Tā. Agrāk jaunībā neinteresē? Nē. Nē, tiešām neinteresē. Es pats esmu izaudzis. Knauti nav. Tieši tā. Nu, ja tagad man viņš tagad uzskrīst uz kāklu, nu labi, nu, es esmu tavs tēvs. Kāda mana reakcija būtu. Thank you.
asiņas asotējā. Jūrā gāju. Ventspilī bija. Asiņas septiņajā puika piedzima. Vēlas var teikt. Bet katru ostē katram bērnam galviņu jāglaust. Vai ir mans vai nav? Tu jau nezinu, kur zāģi zobs ir ķērs. Normāli. Piebādes. Tagad ies. Es jauci dod. Tagad ies. Viņi te spēc. Neies. Skaidrs tur. Varbūt pagaidu. Nu, es reku pa šitos lagri par taisnām, bet ar tu zini, kurējos? Ei. Sprogā gāja visu. Nu. Sākot no Kaļiņgrada, no Zviedrijas, no Dānijas, var teikt, līdz Igaunijai.
Kas esmu normāli, uz pipeļiem nevaru. Man izlietīs, sārā būs tikai tu. Es jau mēs ir Nē, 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 šeit. Nē, bet tas ir interesanti. Es ir, tu esi, nu visi. Zvērniecībā jau vispār visādi gadījumi mums bijuši, ka mēs arī esam braukuši jūrā. Man jau arī vīrs mieru nedod, un es, ka biju stāvoklī, pat iebraucam jūrā. Kas mēs tur ātri jācīsimies? Tīkla zivs, ir zivs, nav zivs, būsim apakaļ. Iebraucam jūrā, sākās vētra, negaiss sākās, zila melni mākoņi, zipsnī, pērkons. Un laivā arī mums bija tā kā tāda benzīnkāna, kurai bija tā kā kortīte, bet nebija aizskrūvēta. Man saka vīrs, ka tur to kānu. Tā kā, nu, lai neizlīst. Un, protams, uznāk vilnis, laiva sašunkās, un tas benzīns pa visu laivu izlīst. Otru benzīnkānu ir kaut kur paslēptāji tik klāt nevar. Vīram draugs, tas jau meto krūstus, viņš saka, visu tos tīklus met ārā, man vienalga. Baidzam tik krastā, viņš jau domāja, viss, ka nu, krastā neizbrauks, tas vēl bija liela vēda, domājies? Jā. Kas ir? Ko jā? Ko tirs jokadi? Domāju, ilgs rāds. Kad tev balta lāda? A tagad jautas. A tu ko cirmlīgi dēls jokadi? A tagad jautas. A tev atļauj. Jā, tad ir daudz mūsu, ko cirmlīgi dēls. A ko ir tantē? Ko ir tantē brauc dzirsu? Ko es braucu? Smurgos. Pats smurgos jokadi, baltais grāks jokadi. Visiet. A ko tev vajag ko? Ei, kur es tev pateicu? Es tev pateicu, Grib ciet. Tanti, tanti situ savē, jo rota visu noklastē, tu savu tanti situ. Jā, a viņš ir tev Aksanu sita, kājām spārti. Jo, kad jau tā nevarēja piecelties no sem sākšā kājām spārti. Ā, tagad invalīti pamūdēs. Ko? A krīviem saka, o, pīzdeķi. Tagad jautājums. Tu neesi pierakstīt, tu te sūts ir. Kas tu esi? Tagad jautājiem, pisiet no zēnciem prom. Pats pisiet? Nē, tev ir vieta cietumā. Es vēl vispār arī, protams, te jau cietumā. Tev jau ir iedzimts cietumā būt. Jā. Vai ko, dejas dantos jokadīt, to laivs nenozag man. Hello. Jā. Nu, te vai, tad nav ko varbūt bremzēt, tad vienkārši... Jā, es saku vienkārši, nu tā lieki, teiksim, pabeigt sūknētas lomu. Te vai, gaidam tā super, jau. Nē, a kājam aiziesim? Cik ilgi? Līdz kurienē, līdz 15-20. Nu, līdz māsai aizies ar kājam, tas iešu uz krogu dzert un brauc uz šankā. Rīt. Tas būtu cilvēks. Nē, tas ir darīt, jā, ir kā uz ielas, kad atrodas. Parād pantu, kur es liku kaut ko daru. Es tagad ietu pa ielu un filmēju, piemēram. Nē, tieši tā, es ietu pa ielu, sejot var. Pa ielu citlīgi, bet māju nevar. Tā ir iela, bet nu, ja tu... A tagad jautājumi, tā ir iela. Tā ir iela, bet ja tu filmēji cilvēks īpašumā... Es jau cilvēks jau nefilmēju. Nē, nē, es tik tā saku. Es neredzēju, es jau nezinu, es jau nebiju klāt, jā. Bet ja vispār tā notiek, ja, tad jābūt ir pamatojumam, ja, tad principā jāsaskaņo šīs lietas, ja tā nevar. Jo, pirmkārt, man tagad jānoskaidro viņa personības, teiksim, ja man pamatot šie cilvēki. Tagad jautājums, ja. Kas šie... tavu māju filme, tavu siltumu, bet, tavu dāmu. Bet ar kādām tiesībām? Es varbūt... Tagad... Nē. Ar kādām tiesībām cilvēks dzīvo un iet pa ielu? Man piemēram, es viss tādi man ir izsaukums šobrīd. Es zinu.
Tagad ārlūksim vienai meitenim pie durīm, pieliksim, jā? Mēs ātri un cinamies prom. Kur tu boķi būti kaut kur redzi? Man viss naktīs boci vaļā. Es esmu šatiņš. Nātais durtiņs vaļā, Audi! Nu! Tas ir labs. Mīlestība. Saviem lakstiem atkal pisies mājas. Labu! Manā vagīnu. Labi. Nu, davai, laižamies pietiek. Tu liekam apakaļ. Nu, tā es piedalījos premjerā. Mākslinieci. Kur, var teikt, zīmē, glēzno, viss kaut kur tādi, jā. Un tā, var teikt, man bildes bija kādas, man kādas 20. Rāmiņš pats aizbrauc uz Alpu nopirku. Man tikai tie portreti bija. Ka mati vienmēr plīvo. A kā es sūdiem smērā, pīļš sūdiem skalo. Viss prasa, ko tu mats krāso. Es saku, nekrāso. Tie dabīgie. A, ja man tāds stulbs jautājums uzdos, es paņems uz nulīti nogriezišu. Varam iebraukt, kur jūriņā! Vau, vau, vau!
Pare nevaras jūriņā. Nu jā, tā man ļoti līdzīga vecītam. Jā. Un kā tu domā, DNS analīzes ir jātais? Jā. Tas ir visdrošākais, protams, jā. Ja tā mamma neko nesaka, tad ir tā jātais analīze, protams. Jā. Bet tur jau jābūt piekrišanai no visām pusēm. Piekrišanai? Nē, nu tu jau nevar uztaisīt, teiksim, tam tēlām tās DNS analīzes pēc piekrišanas. Nu, domā, nevar vienkārši paņemt, uztriept DNS un aiznest uz DNS kantori? Es nezinu, tu jāpainstrējās, vai tā var. Jā. Nu jā. A, kā tu domā, ja es tagad redzētu savu tēvu, es viņu atpazītu? Es zinātu, ka tas ir mans tēvs. Tu? Jā. Tu šīs redzējis? Nu, vienreiz esmu, jā. Nu, atpazītu. Jā. Jā. Nē, nu jā, bet nu, tā jau nevar pateikt, ja jau nav dzīvē redzēt. Pielīt redzējis un arī bildes redzēt. Jā, viena bilde. Nu jā. Dzīvē es redzēju. Jā, vienreiz. Kā domā, ja tu nezināt, kā izstāstās tās, vai tu atpazītu viņu? Nē. Kā tas būtu iespējams? Угу. Не соскакивай. Да. А. Да, он слетает что-то. Вот. Так, хорошо. Так, Кристапс, ну, добрый день. Будем экономить время, да? Да, вы заходите в кабинет, первые 5 минут технически, чтобы вам раздеться, сходить в туалет. Я, может быть, чай заварю, если вы хотите. Последние 5 минут тоже технические, ну, чтобы одеться, уйти, записаться на следующий раз. Перед тем, как вы мне скажете, какой вопрос у вас, я хоть немножечко делаю интервью, чтобы узнать про вашу жизнь коротко. И тогда, когда вы мне будете говорить вопрос, мне все-таки проще его выслушивать. То есть вторая часть, теперь я делаю стандарт из этой интервью, тогда, ЛАЕПЗСТС. Дети есть? Нет. Детей нет. А, у вас есть вредные привычки? Есть, да. Какие? Курю, пью. Курите табак? Ну, ни марихуану, ни наркотики. Ну, иногда марихуану успокаивает. Mm. А алкоголь как часто? Алкоголь каждый второй день. А как много?
от 50 граммов, да. Так, хорошо. Теперь в детстве у вас полная была семья, когда вы были маленькие? Нет, мама и бабушка. А папы не было с нуля лет, ну как, да? Да. Плюс бабушка. А папа, он вам ничего про нее не рассказывали? Он ушел? По какой причине ушел? Развелись или погиб или? Ну, не рассказывал, об этом мне не говорили долгое время. Uh-huh. И какой-то момент я придумал, что хотел бы найти папу своего. Где мой термос? Ага, вот. Я в это лето мы ехали от Дзербен и в Сколте я собрал генетический материал. А, вот я хотел спросить, да. Да, что почему есть, бы. Реально, я встаю в такой реальной ситуации, что у меня есть там. Есть слюна. Уже такая странная стала. И у меня есть окурок. Да, который человек курил. Да, и как будто я могу сейчас идти и сдавать их и узнавать. Что вы ожидаете? Когда вы узнаете, кто из них отец, что вы от этого события сами ждете? Ну вот не знаю. Я вначале думал, что я ничего не жду. А теперь вы поняли, что что-то ждете?